Tuvākajā laikā Latvijā risināsies NATO reaģēšanas spēku mācības Steadfast Jazz. Šīs mācības alianses ietvaros jau notikušas 17 reizes. Tās ir ikgadējas un paredz, ka no alianses puses iesaistītās struktūras pārbaudīs savu gatavību reaģēt uz krīzes situācijām un spējas konflikta novēršanā. Latvijā tiks izvērsts mobilais štābs, kurā strādās augstākie NATO virsnieki. Vienlaicīgi ar Steadfast Jazz notiks Baltijas valstu militārās mācības Baltic Host. Kopš 2009. gada mācības notiek pārmaiņas Latvijā, Lietuvā vai Igaunijā. Šogad vadošā valsts būs Latvija. Šobrīd NATO mobilais štābs jau ir uzbūvēts un telpas, jeb teltis, gatavs uzņemt virsniekus. Ikgadējas mācības, kas notiek vairākās valstīs, kur notiek NATO pārbaudes par ātras rēģēšanas spēkiem. Un tie spēki ir daudznacionālie, kuri katru gadu ģenerējas, veidojas. Šie spēki sastāv no vairākiem spēku veidiem, gan jūra, gaiss, gan sauszemes spēki, gan specializētās vienības. Militārajās mācībās Steadfast Jazz iesaistītie virsnieki pārstāv dažādas NATO valstis. Viņi strādās mobilajā štābā un par tā celtniecību un aprīkošanu jau ir parūpējušies. I could say that the camp is ready for training. At the present time, everyone at the tents are already set up. With everything that the soldier that's coming to do the training is already in place. From generators to heaters to everything that they need for them to do their job. Thanks to the great support that we received from Colonel Leverts, the brigade commander from Ādaži camp, along with Lieutenant Colonel Carl Nish, the battalion commander here in Ādaži camp, we were able to get 30 soldiers from the Latvian army who came here every day, every morning. They will work with us along with the team from Toronto, Italy, the NSPA team. Yeah, the first participants that will be arriving as early as next week. Next week, there will be the final stage where they're going to come and test all the equipment prior to the rest of the personnel from the Netherlands and from other parts of the, within NATO coming to do the exercise. Vienlaikus ar Steadfast Jazz notiek arī Baltijas valstu Baltic Host. Abas mācības ir paralēlas, bet pēdējās no tām attiecas tikai uz Baltiju. Baltic Host mācības arī ir ikgadējas mācības, kas notiek starp visu mūsu trīs Baltijas valstīm, un viņas notiek no 2009. gada. Šogad uz rotācijas kārtības viņas ir no vienas valsts pāriet otrai valstī. Un šogad tas ir mūsu uzdevums, ir uzņemt, plānot Baltic Host mācības. Kas ir interesants šajās mācības, kā to, ka Baltic Host darbība, plānošana un vadība arī notiks no šīs pašas infrastruktūras, kur ir tiek izvietots ātras rēģēšanas štābs. Un līdz ar to ir unikāla iespēja mums ne tā, ka mēs agrākos laikos strādājam tikai triju Baltijas valstu ietvaros, bet bišķiņ vēl plašāk. Un tas ir tā, es pateiktu, ka tas ir jaunais cēliens vai jaunais solis mūsu attīstība uzņemoša valsts atbalsta jautājumos. NATO mobilais štābs strādās Latvijā, bet NATO valstu mācību aktīvā fāze notiks Polijā. Šim mācību posmam gatavojas izlūku vienība. Tās treniņa fāzi mums bija iespēja redzēt Ādaži poligonā. Karavīri mobilās grupās izvietojušies mašīnās, trenē iemaņas braukšanā. Izlūkošana vienmēr ir bijis liels uzdevums. Vienība patiesībā nav salīdzinoši neliela. Pārējās valsts piedalās aptuveni līdzīgi izmēru vienību. Jautājums, protams, ir, kur vairāk ar tehniku, kur vairāk ar cilvēku sastāvu. Mēs atbilstam vidējiem mācību dalībnieku, tā teikt. Kādas šādās mācībās ir izlūkvienības uzdevumi? Es neesmu tādu saņēmis vēl kaujas pavēlu no bataljona komandiera. Tā kā uzdevumi precīzi man nav zinām, es esmu saņēmis brīdinājumu pavēlu, uz ko gatavoties, kam trenēties. Mēs atbalstīsim ar, var teikt, pilnu spektru izlūkošanas uzdevumiem. Esam gatavi pildīt gan bataljona līmeņa izlūkošanas uzdevumus, gan arī tālās izlūkošanas uzdevumus. Ja amerikāņu partneri būs gatavi strādāt bataljonu līmeņa izlūkošanā, tad mēs pildīsim tālās izlūkošanas uzdevumus. Uz doto brīdi mums tad ir jābūt gataviem, un kā mēs trenējamies, ir veikt iefiltrēšanās operācijas pretinieka aizmugurē ar autotransportu, ar kājām un ar gaisa līdzekļiem, atrast pretinieka mērķus, ziņot, būt gataviem iznīcināt pretinieka mērķus ar artilēriju vai aviācijas uguni.